Re, viss ēters ir te! Gaujas plosnieks ir profesija, kuru profesiju klasifikators vairs neatrod. Taču vēl pagājušajā gadsimtā līdz pat 70. Gadiem bez plosniekiem nebija iedomājama baļķu transportēšana uz Rīgas ostām. Par godu gaujas plosniekiem Siguldā Gaujas krastā tapis tās augtais astes plosts, lai nākamajām paudzēm saglabātu un parādītu kaut nelielu ieskatu vēl salīdzinoši nesenā pagātnē. Turpina Zanda Ozobaloda. Gaujas plosnieka stāsts Siguldā Gaujas krastā tapis nu pat pandēmijas laikā. Turisti tajā vēl nav spēruši kāju. Krastā izvietots miniatūras plosnieku brīvdabas muzejs, kas ierīkots īstā astes plostā. Tieši tādā pašā kādā savulaik dzīvojuši īstie plosnieki. Tas ir autentisks Gaujas plosts. Pīts tiešām tā, kā kādreiz taisīja Gaujas plosts. Un uz viņa ir uzlikts arī divas plosnieku mājiņas. Tas ir konkrēti no astes plosta. Māris Ansis Mitrevits ir nevien kaismīgs dabas aizstāvis, bet jaunībā arī paguvis pludināt baļķus un tagad gatavs iepazīstināt ar savu plosnieka stāstu. Es uz tādas strādāju divas reizes. Divas reizes 1961. Gada vasarā un gulējis šādā būdiņā vai barakā vai mājiņā. Uz tā plosta bija pat 7 tādas, 5 vai 6, 7. Māris Mitrevits stāsta, laikos, kad nebija autotransporta ziemā nozāģētos un Gaujas malā sakrautos baļķu krāvumus sagrūda Gaujā un pludināja uz kokzāģētavām. Tas parasti notika aprīļa beigās. Kokus, kas saķērās krastos un uzskrēja sēkļiem, upē nedrīkstēja atstāt. Vajadzēja likvidēt krāvumus un sastrēgumus. Tāpēc pats pēdējais aiz koku baļķu krāvumiem peldēja astes plosts, tāds kā šis, kas tagad izvietots Siguldā. To novietoja krastā dzīvošanai un ēdienu gatavošanai. Re, kur ir īsts oriģinālais astes plosts, bet precīzi es zinu, kur 1960. Gada 7. Jūnijas, re, kur Siguldas tilts, un būdas ir kādas 6 vai 7. Tieši tās pašas mājas kā šī. Visa Gauja ir te uz riņķi. Ar krautuvēm, ar plosnieku posteņiem, ar daudzām bildēm no praktiskās darbības, kas, ko, kur, kā. Plostošana pa Gauju pamazām izzuda ap 70. Plosnieku svētkus Gaujas krastos plosnieku pēc taču vēl atceras, bet lai plašāks cilvēku loks uzzinātu par plosniekiem un viņu darbu, ierīkota šī ekspozīcija. Kad to atklās, katram nāksies dažas plosnieka iemaņas izmēģināt arī pašam. Lai ķeksi var vilkt, stumt, kantēt, bomēt un piņčot. Un hopā, hopā. Tā, tagad būtu labi arī, lai viņš... Jā, tā ir bomēšana. Plosta atklāšana bija iecerēta ar dziedāšanu akordeonu un plosnieku zupu. Stingrā maisēda atklāšanas balli izjaukusi, taču Māris Mitrevits cer, ka pavasarī te plūdīs Siguldas viesi un mācīsies pīt plostus. Zanda Ozola, Balūda, Aigars Kovaļevskis, Latvijas Televīzija.